Pēdējo 2 gadu laikā pikšķerēšanas krāpniecības gadījumu skaits ir strauji pieaudzis. Viltus izziņu apjoms palielinājies par satriedošiem 2500%, un visā pasaulē reģistrēti vairāk nekā 15 miljārdi kiberuzbrukumu. Izraela, kur iedzīvotāji bieži kļūst par sarežģītu krāpniecību upuriem, draudi ir kļuvuši par ikdienas dzīves sastāvdaļu. Ir 3 galvenās valstis, kuras tika uzbruktas. Pirmā ir Amerikas Savienotās valstis, protams, otrā ir Anglija un trešā ir Izraela, taču kara laikā Izraela izvirzījās pirmajā vietā. Lielākā daļa uzbrukumu var nākt no Krievijas, no Ķīnas, no tuvajiem austrumiem. Ja jūs runājat par civiliedzīvotājiem, piemēram, masu tirgu, galvenais uzbrukums notiek caur izziņām. Vidēji Izrēlā jebkurš civiliedzīvotājs saņem 3 šādas izziņas katru nedēļu. Aptuveni 70% cilvēku saņem šādas izziņas, e-pastus, dažreiz arī zvanus. To apstiprina paši klienti. Un dažreiz viņi zaudē daudz naudas. Tas var sākties ar 1 šekeli un sasniegt vairāk nekā 10 000 šekeļu vai pat vairāk. Tagad viena no Izraēlas lielākajām kredītkaršu kompānijām, Max, ir apvienojusies ar kiberdrošības uzņēmumu Sivor, lai cīnītos pret to. Kopā viņi ir izveidojuši platformu, kurā ik viens var ziņot par aizdomīgiem izziņām vai e-pastiem, tikai ar dažiem klikšķiem. Tikko saņēmu ziņu, SMS ziņu no Izraēlas pasta. Es tiešām pasūtīju paku, un šeit rakstīts, ka man jāapmaksā aptuveni $50, lai to saņemtu. Tā vietā, lai klikšķinātu uz saites, lietotāji vienkārši nokopē aizdomīgo ziņu platformā. Sivor mākslīgais intelekts to analizē dažu sekundžu laikā, lai noteiktu, vai tā ir daļa no pikšķerēšanas krāpšanas schēmas, palīdzot cilvēkiem atpazīt krāpnieciskas ziņas, pirms viņi kļūst par upuriem. Ja kāds jau ir kļuvis par krāpniecības upuri, ātrums ir ļoti svarīgs. Jo ātrāk tiek ziņots par krāpniecību, jo lielāks ir iespējas apturēt maksājumu. Tiklīdz tu saņēmi izziņu un iegāji Max mājaslapā, tu to ievadīji, un pieņemsim, ka tā ir ļaunprātīga. Tajā brīdī tas tiek pārsūtīts uz Izraēlas kiberdrošības institūtu, kur viņi zina, kā apturēt šāda veida kampaņas. Max mājaslapā redzēt, ka šobrīd notiek kampaņa, tāpēc viņi var brīdināt gan savus darbiniekus, gan klientus. Ja viņi vēlas, tad viņi pat var veikt kādas darbības, lai to apturētu no savas puses. Tātad tas ir trīspusējs risinājums, kas visu dara automātiski, un atkal tas tiešām ļoti viegli lietojams. Tā kā kibernoziedznieki turpina izmantot mākslīgo intelektu, lai padarītu pikšķerēšanas krāpniecības vēl pārliecinošākas, tādi rīki kā šis varētu kļūt par būtisku pirmo aizsardzības līniju.